Labdien, mīļā draudze! Mēs šodien dzirdēsim fantastisku liecību, kuru mums pastāstīs Agrita. Es domāju, jūs man piekritīsiet, ka nabadzība īstenībā ir tāda šausmīga lieta. Un mēs visi strādājam un cīnamies, lai nenonāktu tādos apstākļos. Bet Agritai ir bijis tā, kad viņai ilgus gadus ir īstenībā mocījusies ar trūkumu. It kā viņai vecākiem bija liels, plašs, četristabu dzīvoklis pašā Rīgas centrā. Bet dažādu apstākļu dēļ viņa to pazaudēja. Nonāca sociālajā mājā, kur viņa mazā telpiņā dzīvoja vairāki ģimenes locekļi. Bet tad, kad Agritiņa ir iepazinusi Dievu, tagad viņai ir daudz kas mainījies dzīvē. Viņa strādā, viņa atkal ir atgūsi dzīvokļus, viņai vairs nav bezdarbs, kā tas bija pirms Dieva arī. Vai ne? Kadreiz viņa varēja gadiem meklēt, tur gandrīz gads jā, bija, kad meklē darbu, un neviens darbs nav piemērots, ja, jo tas tur nebija. Bet kopā ar Dievu viss ir mainījies, un par to viņa pat arī pastāstīs. Sveicināti! Gribu pateikt, ka šī būs jau otrā liecība par finansēm. Es augu un finanses arī aug. No bērnības esmu dzīvojis trūkumā. Vecāki visu laiku centās krāt un taupīt naudu. Bet beigās tā tika iztērēta kaut kādiem svētkiem un to atzīmēšanai, arī alkoholā. Man pieaugot situācija tikai pasliktinājās. Nepabeidzot mācības, es salīdzinoši agrā precējos un man piedzima divi bērni. Nevienreiz viņa ģimenē piedzīvoja brīžus, kad nav pat ko ēst. Visdrūmākais brīdis bija, kad nemakulīgas saimniekošanas dēļ pazaudēja 400 dzīvokli Rīgas centrā un pašai nemaz negribot bija jāpārceļās uz dzīvi sociālajā mājā. Ar vīru izšķīrāmies un man vienai bija jāaudzina un jāuzņemas rūpes par bērniem. Tā kā man izglītības nebija pamatskola un nepabeigt vakarskola tikai, meklēja vienkāršus darbus, kas bieži nozīmē garas stundas un mazu atalgojumu. Dažādu apstākļu dēļ. Darbus bieži mainīja. Visbiežāk vainīgs bija saspringts attiecības ar kolēģiem, ar kuriem man bija grūti sastrādāties. Bija vairāki gadi, kad pāris mēnešus nostrādojas simtletniekos. Un pēc tam atlikušo gadu dzīvoju uz pabalstiem un meitas palīdzību. Bija tādas reizes, kad makā man vispār nebija neviena santīma un jādzīvo uz kartupeļiem. Es it kā centos meklēt darbu, bet neizdevās. Man izveidojās pārliecība, ka naudas man nekad nebūs. Esmu cilvēks, kam nav lēmts būt pārtikušam. Pie šīs neapskaužamās situācijas es biju pieredus un uzskatīju, ka to izmainīt ir pilnīgi neiespējami. Kādā reizē, strādājot pagaidu darbu, es iepazinos ar ticīgu cilvēku. Viņš man stāstīja par Dievu un uzaicināja apmeklēt dievkalpojumu. Es grūtos brīžos biju jau lūgusi Dievu, kas man arī atbildēja. Piekritu piedāvājumam. Iet uz dievkalpojumu un dievkalpojumu laikā pieņēma Jēzu par savu glābēju. Jau pavisam drīz sāku apmeklēt draudzi Kristus pasaulē un pieķēros Dievam. Mana dzīve un tās uztver pilnīgi apgriezās kājām gaisā. Ļoti ātri sāku pamainīt lietas, kas neatbilst Dievu prātam. Alkoholu nelietoju no pirmā dievkalpojuma. Nesmēķēju, pārtraucu ārpus laulības attiecības. Tā vietā sāku regulāri lasīt Bībeli un lūgt. Ļoti iepatikās mācītāja dzīvā, karstā, spēcīgā sludināšana. Izejot no dievkalpojuma, sāku kalpot cilvēkiem, stāstot tiem par Jēzu Kristu. Drīz kļuva skaidrs, ka Dievs nav paredzējis cilvēkam dzīvot nabadzībā, taču brīvība no trūkuma tik viegli nebija iegūt, jo vajadzēja izmainīt domāšanu, pārvarēt bailes un mazvērtību. Sāku dot desmito tiesu no saviem niecīgajiem ienākumiem un brīvprātīgos ziedojumus. Ienākot draudzē, iepatikās arī mājas grupiņas. Ļoti iepatikās arī mana grupiņas vadītāja. Un nemaz neienāca doma prātā neiet uz grupiņu. Tur sajūta, ka mani gaida. Sāku es pati un mājas grupiņas cilvēku lūgt par šķietam bezcerīgo situāciju. Gribēju darbu pie mājām tuvu. Es biju atvērta dažādiem darba piedāvājumiem. Bet notika brīnums. Mans sapnis bija strādāt ar bērniem, un es par to lūdzu Dievu. Dievs atbildēja. Dabūju darbu bērndārzā, tu mājai. Tas vēl nav viss. Sociālā māja, kurā bija nodzīvojusi daudzus gadus. Atzina par avārijas stāvokli esošu, un tās iedzīvotājs pamazām pārcēla uz citiem pašvaldības dzīvokļiem. Arī es biju viena no laimīgajām, kam tika piešķirta jauna dzīves vieta. Manu prieku ir grūti aprakstīt, kad vairs nebūs jādzīvo milzīgajā, piecstāvu komunālajā mājā ar bīstam kontingentu. Tur bija vairākas točkas, kur tirgoja ne tikai alkoholu. Svētīti ir mana ģimene. Arī meitai un ar mazmeitu ir divi stab dzīvoklis.
Manai mammai ir viena stab dzīvoklis. Tātad mums ir trīs skaisti ar visām ērtībām dzīvokļi. Es zinu, tas ir Dieva brīnums, jo varēja iedot vienu trīs stab dzīvokli. Paldies Dievam! Vēlāk no Dieva arī sapratu, ka jāatsakās no trūcīgās un maznodrošinātā statusa, jo tādā veidā apliecina nabadzību savā dzīvē. Saņem pabalsu, neko nedarot, vienmēr ir kārdinoši, un tas kavē vēlmi pašam cīnīties un nopelnīt iztiku strādājot. Tā vietā es apliecināju rakstuvietas no Bībeles par to, ka esmu veiksmīga un pārtikusi. Pārceļoties uz jauno dzīves vietu, vajadzēja mainīt darbu, un man pavairās iespēja strādāt privātajā bērndārzā ar lielāku atalgojumu. Man arī šoreiz bija problēma kolektīvā un nevarēju sastrādāties. Sāku lūgt par viņiem. Nu, viss ir mainījies. Viņi man pieņem un zina, protams, kad es ticu Dievam. Sākumā, kad iesāku šeit strādāt, aizvērās vairākas bērndās grupiņas. Bet notiek atkal brīnums. Tik atlaist vairāk darbinieki, taču es lūdzu un mani atstāja. Kaut es biju vismazāk šeit nostrādājis. Tad sāku lūgt par pašu bērndārzu. Tagad ir atvērušās atkal grupiņas un cilvēki tiek atkal pieņemti darbā. Bērnu skaits palielinās, un man arī ir algas pielikums. Ko es varu pateikt? Lūdziet par vadītājiem. Iepazīstot Dievu, mana finansiālā situācija ir ļoti uzlabojusies, un es ticu, tā kļūs ar laiku vēl labāk. Nu, jau es gadu, ne tikai pārtikus, bet varu vairāk ziedot, palīdzēt citiem, paliek labiem darbiem. Nē, esmu pārstrādājusies, man ir brīva sestdiena, svētdiena. Nauda ir brīvība, prieks ikdienā. Paldies Dievam, kurš palīdzēja man izkļūt no nabadzības un izmainīja man domāšanu un uzskats. Nejūtos vairs mazvērtīgu un varu pats sevi uzturēt. Tagad zinu, ka varu paveikt visu, ko vēlos, jo viņš ir mana spēka un svētība avots. Iesaku ikvienam pieņemt Jēzu kā savas dzīves glābēju un paļauties uz Dievu. Viņš spēja izmainīt jebkuru situāciju, atrisināt pat vissmagākās problēmas. Bībelē ir teiks, lūdziet, tad jums taps dots. Nekavējiet, neatkāpjaties, nedodiet vietu vēlnam, esiet uzticīgi, esiet katrā dievkalpojumā, esiet katrā mājas grupiņā, ejiet uz 100% uz priekšu. Problēmas ir, bet jūs tās spēsit atrisināt. Dievs ir uzticams. Paldies mācītājiem. Slava Dievam!